Šodien baznīcā svin labā ganā svētdienu. Lūdzamies par jauniem aicinājumiem uz priesterību un konsekrēto dzīvi, lai baznīcā netruktu dveseļu ganu. Bet visiem, garīdzniekiem, konsekrētiem un lajiem, jābūt viens un tas pats gans – Kristus. Vai uzticamies tādam ganam? Es esmu jezuīts Tadeuš Češļak, un šī ir svētdienas domā. Šodien evangēlijā Jēzus runā par sevi kā par ganu, kuru klausās savas avis. Parasti mums ir grūti identificēties ar avim, taču ir izteiciens dumš kā aita. Bet mēs gribam būt gudri un staigāt par saviem ceļiem, nevis rīkoties kā ganām pulka locekļi. Bet no otras puses bieži pārmētam sev pašiem muļķību, kad nepaveicās mūsu plāni, kad nerealizējās mūsu cerības. Jā, kadreiz esam dumji kā aitas. Bet Jēzus negrib mūs pazemot. Salīdzinājums ar avim izteic patiesību, ka ir situācijas, kurās visa avju gudrība atrodas tikai pie gana. Jo ne visu varam saprast, noskaidrot un atrisināt. Tā ir attiecībā ar Dieva klātbūtnes noslēpumu vai ar ciešanas jēgu mūsu dzīve. Nevaram aizvietot Dievu vai manipulēt ar pardabiskumu. Nevaram arī precīzi pareģot nākotni. Bet varam uzticēties mūsu ganam, Kristum, kas ir viens ar Tēvu, lai mēs nemūžam neaizietu bojā. Vai esam gatavi uzticēties Dievam? Čau! Esmu jezuīta priesteris Jaunis Meļņikovs. Ja svētdienas doma ir kļuvusi par tavu nedēļas pārdomu impulsu, tad spiedi laiku, dalies ar video un atbalsti. Ej uz svētdienas doma. Pat vismazākais atbalsts palīdz veidot šo video. Paldies!